Re, viss ēters ir te! Jā, un arī Aneta jau pieminēja Ukrainas prezidenta Volodimira Zelenska brīdinājumus. Daudzām rietumvalstīm, tostarp arī mums, kāda ir Latvijas drošības situācija. Šobrīd mums studijā pievienojas ministra prezidents Krišjāns Kariņš. Sveicināti! Labvakar! Labvakar! Kariņkungs, tiešām iesākumā saistībā ar šo Zelenska kunga teikto, tā informācija, kas ir jūsu rīcība atbilstīga tai, kāda ir šobrīd Latvijas drošības situācija? Mūsu situācija, diemžēl, Ukraiņiem krasi atšķiras. Mēs esam daļa jau 18 gadu NATO militārās alianses. Ukraina nav, citas valstis nav, nevienai valstī nav nekāda pienākuma bijis viņas iet un aizstāvēt. No paša sākuma vairākas valstis, kā tā Amerikas Savienotās valstis, teica, ka viņi neiesaistīsies tiešā veidā Ukrainas karā. Pilnīgi pretēji ir mums. Mums ir ne tikai mūsu paši bruņotie spēki, mums ir jau 5 gadu garumā vēl 10 citu valstu bruņotie spēka tehnikām, un tagad jau arī papildin mūsu šos spēkus visas Amerikas Savienoto valstu bruņotie spēki, konkrēti karavīri ar diezgan ievērojamu tehniku. Man aizvakar bija telefona saruna ar Amerikas viceprezidentu, tajā pašā dienā Amerikas prezidents, uzrunājot savu kongresu, tātad savu parlamentu, ļoti skaidri teica, ka Amerikas Savienotās valstis aizstāvies katru NATO valstu kvadrātcentimetru, konkrēti tai skaitā minot Baltijas valsts un vēl citas, kas te Austrum Eiropā ir. Tātad mums tā garantija nav tikai teorētiska, viņi ļoti viennozīmīgi skaidri jau šodien, un tas jau ir bijis 18 gadu. Bet vai ir garantija, ka Krievijas diktators, kā viņš šobrīd jau sauc Rietumu pasaulē, Putins šajā karā neievilks NATO valsts? Ir ļoti grūti pareģot jebko, kas tālāk notiek, bet ir skaidrs viens, kad jebkāda veida iebrukums Baltijas valstīs vai Polijā vai citur, tas jau ir karš ar visu NATO. Un, ja mēs skatāmies tīri militāri, abrīnojami, kā Ukraiņa turas pretī it kā viena no pasaules visspēcīgākām armijām, kur acīm redzot vienkārši nespēja panākt to, ko viņi gribēja. Ukraiņa spēja un ļoti varonīgi spēja pretoties. Ja paņem kopējo NATO spēku kopumu, tur vispār nav nekādu salīdzinājumu. Bet tāpat laikā mēs redzam sociālajos tīklos, ka cilvēki veiklos izpērk sāli Latvijā šeit meklē, kur internetā nopirkt jodu tablets, tātad cilvēki ir tiešām dzīvo bailēs. Es varu teikt tā, ka šeit vajag visiem drusku nomierināties. Mēs daram un darīsim visu, lai aizsargātu mūsu valsts iedzīvotājus, un galvenais mēs daram un darīsim visu, lai atbalstītu Ukrainu. Paldies visiem, kas ziedo naudu, paldies visiem, kas uzņem bēgļus. Mums nav cilvēku izmitināto bēgļu centriem, cilvēku mājās viņus uzņem. Paldies visiem par to. Mums ir iespēja, ja kādam vēl gribas ko darīt, iestāties zemesardzē. Tas palīdzēs stiprināt mūsu valsts drošību, cilvēkam ar militāru apmācību tas nāks valstī tikai pa labi. Tātad mēs varam daudz kur savu enerģiju likt. Es atzīšos, es arī kā valdības premjeris. Jūtos reizēm nedaudz frustrēts. Es šodien divas reizes ziedoju naudu caur Ziedot LV. Ir katram jādara tas, ko var, un es arī kā cilvēks jūtu līdzi, saprotu, ko mūsu valsts iedzīvotāji domā. Bet mēs esam vienoti ļoti spēcīgā militārā aliansē. Visa Eiropa, visa NATO ir savilkusies kopā, kā vēl nekad. Man arī kā valdības vadītājiem ir nepārtrauks kontakts ar kolēģiem, viss tiek koordinēts, viss ar sankcijām un viss ar aizsardzību. Tātad mēs esam pavisam citā situācijā. Bet līdztekus mēs varam novērot, ka pastiprinās arī hibrīdi apdraudējumi. Piemēram, šodien Nacionālajie bruņotie spēki ziņoja par apzinātu propagandas video izplatīšanu, piemēram, Telegram kontos. Vai arī jums ir ziņas, ka pat labam ir ļoti aktivizējies šī informatīvā kardarbība? Protams, es domāju, ka šovakar Sārtkungs to varēs ļoti skaidri pateikt, bet jo grūtāk iet Putina armijai karā, jo agresīvāk viņi arī dezinformāciju cenšas izplatīt. Tātad, ko mēs jau valstī esam darījuši? Mēs beidzot Nepuls P ir slēdzis visas propagandas kanāls, ja es nemaldos tagad jau skaitā 49, un tā vietā mēs tagad liekam iekšā citus uzticamus kanālus arī krievu valodā, un mēs meklēsim vēl ko likt. Tātad mums kā sabiedrībai jāsaprot, ka šobrīd mūs cenšas sašķelt un iebiedēt. Mūsu cenšas sašķelt un iebiedēt. Tātad, ja mēs to apzināmies, tas jau ir pirmais solis. Otrais ir neuzķerties uz
jebkuru ziņu. Nu, ja liekas, ka tur vai tas ir tiešām tā var būt, uziniet, vai tiešām tā var būt. Ir daudz ziņa avotu, kuras var izmantot, kur ir uzticāmi, bet tas mēģinājums tagad jau notiek, un es domāju, ka viņš notiks vēl jo vairāk. Bet es domāju, ka mūsu sabiedrībā ir iespēja izmantot šos ļoti drūmos apstākļus, lai līdzīgi kā rietumu demokrātijas ir savilkušas kopā. Arī mums Latvijā jāsavilkas kopā, un mums nav, varētu teikt, vienam ko ar otru ko karot. Tas pretinieks ir skaidrs. Tas ir Putins, viņa armija un uzbrukums Ukrainai. Mums Latvijā visiem jāsaliedējas kopā mūsu vērtību, mūsu brīvības un demokrātijas aizstāvībā. Bet mēs redzam praksē, ka arī Latvijā ir cilvēki, arī latviešu valodā runājoši, kuru dalās ar viedokļiem, kas ir faktiski tieši tādi paši kā Kremļa narratīvs. Vai tas veido apdraudējumu? Cik liels tas ir apdraudējums? Tas apdraudējums ir tikai, ja mēs pievērsam šādām muļķībām vērību. Tātad mans aicinājums ir visām organizācijām, organizāciju vadībām, vai tās ir latvieši, vai tās ir politiskās partijas, sabiedriskās organizācijas, vai mazākuma tautību organizācijas, visiem apzināt, ka mums ir jādara viss, jādod signālu sabiedrībai saliedēties. Mums ir jāsaka nē ekstrēmismam, mums ir jāsaka, protams, nē jebkādam atbalstam, kas būtu Putina. Šai tas taču ir cilvēces un kara noziegums, kas notiek Ukrainā, bombardējot apdzīvotās vietas, bērni, slimnīcas, tas ir necilvēcīgi. Tas ir tas mūsu pretinieks, un mēs esam Latvijā, es esmu pārliecināts, ļoti stipra tauta. Ar mums ir vairākas etniskās piedarības, bet mums tā šķirošana, kas iekšzemē reizēm notiek, tagad noliekam to pie malas. Mums ir daudz vairāk, kas mūs vieno, nekā tas, kas mums šķietami šķiro, un turēsimies stipri kopā, apzināmies, ka mūs tagad centīsies vēl jo vairāk šķelt, ja mēs turamies kopā, mums nekas nebūs. Bet piedodiet, attiecībā uz atsevišķām cilvēku grupām nevar novērtēt, cik lielā tā nav tomēr kaut kādā ziņā tāda kā ilūzija, jo mēs redzam cilvēks, ka šobrīd ļoti konkrēti turpina izplatīt Putina teikto par to, kāpēc ir šis karš pret Ukrainu. Mēs redzam cilvēks, kas vienkārši izvēlās pozīciju, ka pareizais ir būt neitrālam, stāvēt pa vidu un gaidīt, ar ko tas viss beigsies. Un tad vēl ir cilvēki, kas vienkārši netic ne mēdījiem, netic politiķiem, netic valdībai. Tad kā šajā situācijā panākt to, lai nenotiek šī nostāšanās vienam pret otru? Mēs varam tikai atkārtot un atkārtot. Ja mēs paskatāmies objektīvi, es skatos uz karti jums aiz muguras Ukrainā, ka nāk artilērija uz dzīvojamiem rajoniem, tā artilērija neprasa, kurā valodā jūs runājat vai kādas ticības jūs esat. Viņš nešķiro, viņš karo un iznīcina. Putins karo pret Ukrainu demokrātiju. Šis nav etnisks karš, tas ir nešķirojošs karš. Un tāpatās tā dezinformācija, kas ir daļa no tās kara stratēģijas, cenšas mūs arī tādā veidā sanaidot vienu ar otru. Mums ir jābūt mierīgiem, īpaši tiem no mums, kas labi saprot, kas notiek. Nepaļauties provokācijām. Un pacietīgi tiem, kas varbūt vēl nesaprot, turpināt skaidrot. Mums ir visam, ir katram, mums visiem jāstrādā, lai saliedētu sabiedrību. Bet vēl viens jautājums, un tas būs par sankcijām. Protams, ka pret Krieviju ieviestās sankcijas liks arī Latvijai pielāgoties jauniem apstākļiem, ir īpaši enerģētikā. Ko valdība plāno darīt, lai nodrošinātu turpmāk, piemēram, neatkarību no Krievijas gāzes un cik šī neatkarība mums maksās? Tātad pirmais sankcijas ir vērsts pret Putina režīmu, lai viņu izolētu. Protams, tās sankcijas šobrīd ļoti graujošas Krievijas ekonomikai, bet viņas arī dārgi maksās pārējai pasaulē, Eiropai, arī Latvijai. Bet mums ir daudz vieglāk paciest kaut kādu ekonomisku neērtību nekā tas, ko mūsu brāļi un māsas Ukrainā piedzīvo ar bumbām. Kas saistās ar mūsu ekonomikas teiksim, spēku un izturību, un arī mūsu enerģētikas sistēmu, tur mums tā situācija nemaz nav tik slikta. Ja pretī daudzām valstīm mums ir gāze krātuves Inčkalna pazemes krātuve, tā ir valsts tagad īpašums šī krātuve,
citām Eiropas valstīm ir labi, ja rezerves divām, trim dienām. Mums ir ar vēl papildus gāzes kravām, kuras mēs esam iepirkuši. Mēs esam nodrošinājušies uz priekšu un turpināsim arī tāpēc nepieciešamības darīt. Valdībā mēs esam apstiprinājuši to, ka Latvenergo tagad 3 gadu laikā plāno masīvi ieguldīt vēja ģenerācijā. Tātad mēs iesim prom no tā, ka mums jāizmanto šie importētie avoti. Mums atbrīvojās, nu pat tās valdība apstiprināja varām ministrijas, tās Eiropas fondi, ka individi cilvēku mājasēmniecības var savu gāzes katlu nomainīt pret granulu katlu vai uzlikt solāro paneli ar siltumsūkni. Tur ir diezgan nopietnas finansiālais atbalsts no Eiropas. Individuāli ejam prom no tā fosīlā un kolektīvi ejam prom. Un ejot prom no tā fosīlā uz atjaunojumiem, mēs atbrīvosim mūsu valsts no jebkādas iespējamas nākotnes šantāžas. Tātad Eiropas zaļais kurs pilnībā sakrīt ar mūsu ģeopolitiskām interesēm, kļūt mazāk atkarīgiem. Konkrēti lēmumi ir pieņemti, konkrēti soļi, katrs to jau var spert šo pavasari, ja jūs dzīvojat un izmantojat gāzi un ir iespēja uzstādīt, piemēram, granulu katlu. Tagad to ne tikai var izdarīt, bet valsts ar Eiropas fondu palīdzību palīdzēs to finansēt. Tātad domājam, kā varētu teikt, lokāli, rīkojamies nacionāli un, protams, globāli. Paldies, tā premjerministrs Krišāns Kariņš šokar pie mums Panorāmas studijā. Paldies. Paldies. Paldies par sarunu.